Izcilais rakstnieks Dzinters Sūdums teicis, latviešu valoda manā uztverē ir strupa, skaidra, racionāla, ar lielām poētiskām iespējām. Jaunu noti mūsdienu dzejā izdevies ienest arī Jānim Tomašam, kura debijas krājums Melnie darba cimdi, esot autobiografisks darbs, ar kuru viņš vēlas laust stereotipu, ka parastie cilvēki neraksta dzeju. Galvenais tēls ir parasts mēlnstrādnieks, un tad, principā, grāmatā ir par visu, kas notiek ar viņu. Kas notiek, ja tu esi parasts mēlstrādnieks, nevis biroja strādnieks, kurš aiz loga redz skaistu ainavu, viņš izmācās labās skolās un tad raksta dzeju. Sūdumu balvu saņēma arī pieredzējušais dzejnieks un tūkotājs Knuts Skujinieks, kurš savu draugu Genādija Aihī grāmatas pakalnīšanās dziesmai atdzejojumu sauc par savu pēdējo mūžu darbu. Līdz šim grāmata, kurā simts dzejoļos lasītājiem ļauts iepazīt čuvašu pasauli, izdot daudzās valodās, tostarp igauņu un lietuviešu. Latviešu tas nekad nav interesējis. Kāpēc jūs domājat, ka tagad interesēs? Es nedomāju. Bet es domāju, kad cilvēki, kuri gribēs kaut ko, nu, tā varētu sacīt, dvēselīgu, ja? Viņi paņems viņu, jo tur, man liekas, ir iekšā, kas saka, tur ir cilvēku dzīve iekšā. Žūrī par balvas piešķiršanu autoriem, kuri veido tādu kā paaudžu tiltu, nobalsojusi vienbalsīgi. Tomēr izvēle starp 25 iesniegtiem darbiem nav bijusi vienkārša. Tīra objektīva iemesla dēļ, aiz, nu, ja tā varētu teikt, aiz borta, paliek tūkojumi, kas it kā ir Dzintara Sūdums arī dzīves mērķis, bet tad, ja mēs redzam, ko rada mūsu pašu rakstnieki un autori, tad tas mums liekas svarīgāk. Dzintara Sūdums balvu Īkšķos pašvaldība iedibināja 2013. Gadā, bet pats rakstnieks sev garīgo pieminekli uzbūvēja, iztūkojot Džeimsa Džoisa Ulis, par ko atmiņas uzvirmoja arī 95. Jubilejas piemiņas pasākumā Īkšķos kapsētā. Bet es gribu izstāstīt par vienu lietu, kā dēļ patiesībā mēs esam visi kopā. Ja mēs ņemam kādu laiku atpakaļ, lielu laiku atpakaļ, tad tā ir grāmata, un tā grāmata ir Ulis. Tas ir James Joyce Ulis, ko ir tūkojis Dzintars Sūdums daudzus gadus ar daudziem piegājieniem. Tāds mūsu piemineklis tūkotais. Es gribu pastāstīt vienu tādu īsu stāstiņu. 80. gados un 90. man bija tāds cilvēks pazīstams. Mēs bijām grāmatu draugi. Un reiz viņš pie restorāna Dzirnonieks naktī, kur citi pirka šņabi, viņš nopirka par 10 rubļiem Ulis. Un es to uzzināju, un es sapratu, ka tas ir viens no 5 man zināmajiem Latvijā. Cilvēks nenodzīvoja ilgu mūžu, viņš aizgāja jau pirms 2000. Gada. Un reiz saticis viņu atrājot no zielas, mums bija tāda saruna, viņai tā bibliotēka viņa īpaši neinteresēja, un viņa teica, vai es nevaru atnākt, paskatīties, varbūt es varu kādas grāmatas paņemt sev. Un es tā domāju, nu, ko es tā iešu un tā, bet atcerējos, viņam taču bija Ulis, nu, ir jāiet, viņam bija Ulis.